Mūsu vecajā auto mūsu ģimenē kļuva par šauru. Mūsu meitenes auga, mantas kļuva ar vien vairāk, tāpēc mums bija jāiegādājas auto, kur vieta pieteikt mums visiem. Un visam. Mūsu vecajā auto vasarā grādi iekšā bija apmēram tik pat, cik ārā. Katrs tālāks izbrauciens mums beidzās ar servisu, un mēs vienkārši to vairs nevarējām atļauties. Ņemot vērā, ka mēs esam ģimenē daudz, tad svarīgi bija, lai auto ir plašs, lai tajā ir daudz vietas, lai mums visiem ir ērti, kā arī droši, jo mums auga divas meitas. Ar auto meklēšanu sākumā negāja viegli, ņemot vērā, ka piedāvāto mašīnu klāsts ir tik plašs. Sākumā skatījāmies internetā, aprunājāmies ar draugiem, klausījāmies viņu ieteikumus, izvērtējām plusus un mīnusus, uzklausījām padomus, un tad jau nonaucām pie kopsaucēja. Secinājums bija ļoti vienkārši, drošāk ir pie oficiāla autodīlera, jo tad tu zini mašīnas vēsturi un to, kad ar viņu viss ir kārtībā. Mēs sapratām, ka mums izdevīgāk būs iegādāties mazlietotu auto. Ar nelielu nobraukumu, jaunāk par 5 gadiem, kuram vēl būtu servisa garantija no autodīlera, vai būtu droši, ka būtu veikta pilna apkope, man šķiet, ka mēs esam trāpījuši desmitniekā. Mēs esam iegūši tieši to, ko visvairāk arī vēlējāmies. Bija neliela iekrājuma krājkontā, mums bija vecā mašīna, kur arī noderēja priekš pirmās iemaksas. Devāmies uz banku, nokārtojām līzingu. Pavisam ātri visi dokumenti bija sakārtoti un bija pozitīva atbilde no bankas, ka līzings tiek piešķirts. Rēķini nāk elektroniski par līzingu un apdrošināšanu. Tagad vēl pāris mēnešu un auto būs mūsu.